Tikai lūkšana ir stiprākā no mums, kas vienīgā pie mīlestības prasās. Cits it nekas. Tāpat kā citās Latvijas pilsētās un novados, arī Līvānos iedzīvotāji pulcējās uz svinīgo pasākumu, kas veltīts mūsu valsts 97. dzimšanas dienai. Svinīgo svētku uzrunu klātesošajiem teica Līvānu novada pašvaldības priekšsēdētāja vietniece Aija Usāne. Kopā mēs, latvieši, sīksti, pacietīgi, cerīgi un pārliecināti turamies pie brīvības un neatkarīgās zemes strēlītes Baltijas jūras krastā, kuru dievam un liktenim reiz labpaticies nosaukt skanīgā un stiprā vārdā – Latvija. Tāpat klātesošos uzrunāja Līvānu novadnieks Saeimas deputāts Jānis Klaušs, kurš novēlēja, lai Latvijā būtu daudz vairāk labu saprātīgu darbu, kas veicina valsts attīstību un iedzīvotāju labklājību. Arī līvāniešiem un pilsētas viesiem ir ko novēlēt Latvijai. Lai būtu miers, lai viens otru mīlētu un lai nebūtu nekādu starpdzīvību. Lai visi būtu draudzīgi. Lai visi ir laimīgi savā zemē. Lai visiem ir laba veselība, mīlestība, saticība ģimenē un sirdsmiers. Lai latvieši būtu vienmēr pozitīvi, vienmēr novērtētu to, ko viņi spēj, kas ir latviešiem taču ļoti daudz talanta, kā piemēram arī dziedāšana un dejošana. Gribu novēlēt, lai visi būtu stipri, spēcīgi, kā bijām, kā esam un tādiem jābūt uz priekšu. Ražiņas darbs un spēks. Līvānu novads jau tagad var lepoties ar daudziem stipriem ražanu darbu darītājiem. Aktīvākos iedzīvotājus par ieguldījumu novada attīstībā domes veicē ar atzinības rakstiem. Apbalvojumus saņēma Andrejs Bondarevs, Zeltīte Vanaga, Alla Griņeviča, Kitija Valtere, Anita Baumane, Jānis Bikšis, Mārtiņš Vucenlazdāns, Artūrs Ancāns, Egita Strode, Aleksandrs Surguns un Grozu ģimene Jānis, Katrīna un Roberts. Tāpat pasākuma laikā tika godināti stipendijas fonda mecenāti, kā arī sveikti konkursa topi skaistāks mans novads uzvarētāji. Savukārt muzikālu priekšnesumu līvāniešiem sniedza Latvijas Universitātes fizikas un matemātikas fakultātes jauktais koris Aura un Rīgas pedagoģijas un izglītības vadības akadēmijas deju ansamblis Pērle. Skaistas skanīgas dziesmas un jastras latviešu dejas apvienotas koncertu uzvedumā pie Daugavas. Pēc svinīgā koncerta tik viens klātesošais varēja nobaudīt gabaliņu Latvijas dzimšanas dienas tortes. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.